Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks 7:02. Šis rīts vēl Latvijā tumšs un pelēcīgs. No Latvijas šodien rietumus šķērsos nokrišņu zonu, līdz ar to daudz viet gaidāms lietus. Un tā tad noteikti jāatcerās šodien paņemt līdzi lietussargs, ja dodamies ārā no mājas. Arī dienas laikā vietām ir gaidāms lietus un laiks būs pelēcīgs un mākoņains gaisa temperatūra visā valstī plus 8, plus 9 grādi. Arī Rīgā laikapstākļi būs līdzīgi. Pa laikam gaidāms lietus, brīžiem gan pēcpusdienā starp mākoņiem parādīsies kāds saules stars, bet gaisa temperatūra dienas laikā plus 8.